Ērgļu ūdensvada garums ir 5,1 km, no tiem jaunis būvēti ir vien 30%, taču atlikusī jeb lielākā daļa ir veco atzaru cauruļu kopš padomju laikiem. Ūdens pagastam tiekot piegādāts atbilstoši kvalitātes prasībām, taču maģistrālē to sagaida gadu desmitiem uzkrātā dzels. Pērn bijuši 12, šogad jau 10 ūdensvada plīsumi. Bojājumus labojot, ūdens padeve tiek noslēgta, taču tās atjaunošanas brīdī spiediens radīs triecienu, kas rūsu sakustinājis. Nedzeram krāna ūdeni, mēs pērkam veikalā tos 5-litrīgos ūdens pudeles. Vienkārši viņu iedzert nevar, viņu pat nevar pasmaržot, tad, kad traukus mazgā un tad, kad to ūdeni palaiž siltu, viņš arī tik traki uzsmako, kad patiešām jūtīgāks deguns tur nelabu dūšu rauj augšā. Cilvēks jau nenomirs no tā, bet tā tehnika, kas mājās stāv. Es nezinu, cik mans kafijas automāts tagad ilgi izturēs. Man tik smalks deguns nav. Es to ūdeni dzeru tagad jau 2 gadi, pa cik centrā dzīvoju. Un es dzīvu vēl esmu. Šeit tev pa krānu tek ūdens smilšu krāsā. Un baltajā izlietnē paliek nogulsnes. Brūnas. Nebija labvēlīgi arī manam siltā ūdens boilerim, kuras silda ūdeni, jo viņš tagad ir pilns, iespējams, ka būs jāved uz remontu arī pēc šī notikuma. Negaidīt, salīdzinot ar citām vietām, kuri dzīvots, nekad nav bijuši tāds problēmas ar ūdeni. Šī problēma ir uz konkrētām vietām, kur šobrīd tā dzels ir visvairāk, kur ir visvairāk ūdensvadi, vecie. Un ja mēs vēlamies šos vecos ūdensvadus nomainīt ar jauniem, tādā gadījumā ir jāpalielina ūdens tarifs reiz divi, jo neviens neatnāk šobrīd labais onkulis, ja, un nenoliks tur pieņemsim pāris miljonus un teiks, izdariet to, klausieties, un re, kur jums tā nauda. Par tiem budžeta tēriņiem kādi, piemēram, šogad ir paredzēti mūsu pagastā. Ka, piemēram, mēs pa 100 000 krāsosim skolas fasādi, tad labāk bija kaut kur citur būdās ieguldīt to naudu. Tad es vienkārši nesaprotu, kā mēs vēl joprojām 21. Gadsimtā izšķiramies par fasāžu krāsošanu un nevis par kaut kādu reālu infrastruktūru. Un tad šaudiņš vēl pamanās uzrakstīt, atvainojos par neērtībām, kuras jūs brīžiem izjūtat. Mēs izjūtam katru dienu neērtības. Veselības inspekcijas nolikums paredz ūdens analīzes veikt reizi ceturksnī, taču komunālais pašvaldības uzņēmums veicis jau 4 pārbaudes, kuru rezultāti bijuši atbilstoši normām, vien nedaudz palielināts dzels saturs. Gan koliforma baktērijas ir nula pilnībā, kas ir viss elektrovadītspējas, ja viss krāsainība ir ideāla. Pat pH līmenis mums ir virzības sārmainojas 7,1, kas ir ļoti labs. Kā paradoks, ja bērnu dārzā, kas ir ņemta analīzes, ir tāda aile garša un smarža. Tur ir pilnīgi, ka nav neraksturīgas smaržas un garšas. Ideāls ūdens. Lai atbrauc uz manu māju. Var jau Juris atbraukt ciemos un es viņu varu pacienāt un varu dušā ielaist. Kā skaidro pakalpojumu sniedzējs, situāciju labot varētu daudz dzīvokļu namu stāvvedu maiņa vai mehānisko filtru uzstādīšana mājas ievadā vai dzīvokļos, taču ūdensvada tīrīšana, ja būs labvēlīgi laikapstākļi, paredzēta nākamajā nedēļā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.